elpa, spiežam, izelpa, ielpa. Sporta zālē nav kur adatai nokrist. Vingrot gribētāju te netrūkst, jo ieklausīties fizioterapeites Nadijas Strazdiņas padomos ir liederīgi ikvienam. Šoreiz tie ir seniori no pensionāra apvienības Rumbiņa, jo, īstenojot Ziedot LV projektu Veselīgs un aktīvs dzīvesveids kuldīgas pensionāriem, viņiem nodrošinātas 60 ārstnieciskās nodarbības telpa ir un sporta inventārs. Mēs pratīsim jau vingrojumus, kā ar savām muskuļu grupām, kā labāk vingrot un ko var atļauties, ko ne, jo mums pirmā nodarbībā mācīja, kā pareizi apsēsties tādā zolīdā vecumā, kā piecelties, lai netraumētu sevi. Tas viss ir jāprot. Rumbiņas dalībnieces vingro daudzus gadus. Agrāk uz nodarbību katram no mājām bija jāņem līdzi savs paklājiņš. Hanteļu vietā izmantotas ar smiltīm piebērts plasmasas pudeles. Tagad to visu nomainījušas mazās un lielās vingrošanas bumbas, paklājiņi, vingrošanas gumijas un dažādas smagumu hanteles. Visu laiku mēs aizlienējām, it kā ņēmām no citiem, nesām no mājām. Un tagad viss pašiem mums būs. Lai saglabātu formu un veselību, visu to, vai es jau ļoti ilgi vingroju. Patīk, ļoti patīk. Es neesmu visu mūžu nesportojis, tikai fiziski strādājis. Man vienkārši bija tāds aicinājums, un es iesāku, man tā lieta iepatīkās, un visu laiku nāk tādu, cik iespējams. Ārstnieciskajā vingrošanā piedalās divas grupas, katrā pa 12 dalībniecēm. Galvenais iemācīt pareizi izpildīt vingrojumu, lai būtu efekts, ko mēs gribam panākt. Ko kurš grib paņemt nākot uz nodarbību, ja viņš grib pilnveidot savu veselību un grib labi pavaldīt laiku, tas ir viss kopā. Ja to ar pozitīvo nāk, tu pozitīvo arī saņem. Tu savas veselības dēļ vienkārši es nāk. Nu. Kaut gan man problēmas ļoti liels ir ar muguru, mēs esam mani otrā grupa. Bet jūtos labāk, es vingroju. Projekts kopumā izmaksājas 939 latus. Jolanta Hercemberga, Elvijs Streifelds, Skrundas televīzija.